Katru gadu festivāla programma tiek papildināta. Jau pērn uz Zaubu atceļoja Līgatnē dzimusi ideja par kartupeļu ātri mizošanas un rīvēšanas čempionātu, kas šogad aizvadīts pat vairākās kārtās. Tāpat arī festivālā ar vienu lielāku uzmanību tiek veltīta vietējiem mairžotājiem. Šogad bija iespēja nogašot saimnieču brūkleņu zaptes un balsot par gardāko. Par festivāla spilgtākajām sacensībām skaties turpinājumā. Zaubas savvaļas festivālā tiek gatavot ne tikai gaļa, jāgatavot, taču arī piedāvs. Nu, piemēram, kartupeļu pankūkstu un kartupeļu pankūku gatavošana, tad šeit nav uzlikta tā teikt tikai uz saimnieču pleciem, bet katrs var parādīt savas spējas kartupeļu mizošanā un pēc tam arī rīvēšanā. Un ātrākie šo darbiņu var paveikt pat 3 minūtēs. Sākumā mizojam, pēc tam skalojam un beigās rīvējam, puiši, ja? Un dāmas. Ja? Tātad tā, ja? Bet darām to lūdzu saldzīga pirkstiņa. 5! 4, 3, 2, 1, aiziet! Kā jums tur iet ar to mizošanu? Ērts mizojumais? Nē. Nav? Ar nazi būtu ātrāk. Jūs ikdienā ar nazi mizojat, jā? Nu, it kā, kad tas sāk, jā. Bet sanāk bieži mizot? Nu, tā. Reti. Reti. Jums savas bildes uz acīm, jūs redzat to kartupeli? Jā, tāpēc jau es uzvūku, lai labāk redzētu. Es redzu, ka tu jūti līdzi. Jā. Izskatās, ka mamma iet labi, vai ne? Jā. Vai mājās viņa kartupeļus mizo bieži? Tā izskatās rekord tomēr no spiršu un fināla taisnē ir izgājuši. Dažreiz. Mami, kā jūtamies? Ļoti labi. Ļoti labi, kas tur ir melnam kaut kā trāpies? Šitais tas brāķīgais kartupeļus. Ja būtu labāks, tad izskatās, ka jūs jau būtu jau vinējusi, vai ne? Man aparāts labāk būtu šitā kā kaimiņam. Domāju, uz rīvēšanu iedzīšu. Protams, ka sarīvētie kartupeļi no darbīgu saimnieču rokām ātri vien nonāk arī uz pannas. Sūtēsim brīnumainu ēdienu. Tā būs normāla kartupeļu pankūciņa, saprotama un pašu mūsu ievārīju. Tas gan vienkārši. Un tas ir tāds, man liekas, laukos kartupeļi, jau ir tāda pamatlieta. Šķiet, ka viens no gaidītākajiem brīžiem Zaubas savvaļas kulinārijā festivālā ir tieši brīdis, kad varēs nogaršot visas tās tortes, ko saimnieces ir izgatavojušas. Un ja paraugāmies uz tām un patiesībā nav nemaz tik viegli tikt pie šī galda, tad var redzēt to, ka daudz tiešām ir piedomājuši par to, lai šīs kūks un tortes atbilst festivāla tematikai, lai tām būtu saistība ar meža veltēm vai ar savvaļu. Un tas, ko cilvēki dara šeit, šajā brīdī viņa tortes nofotografē, lai varbūt kādu ideju arī kādreiz aizņemtos. Man māsa vainīga, viņa man pieteica, par pulso man nezinu. Viņa, kamēr strādāja, mēs aizpildījām anketu, pieteicām un pēc tam bija pārsteigums, mums jābrauc uz Zaubi. No kurienes jūs esat? No Jūrmalas. Ļoti daudz. Vietējo cilvēku gan Zaubē, gan Itaurē, no apkārtnē mans novadā cep tās lauku tortes, un tas ir loģiski, ka tad mēs rīkojam arī konkursu. Un vēl Zaubē ir dzimis nu, Latvijas laika viens no lielākiem saldumu rūpniekiem, Vilhelms Čuze. Tā kā, nu, tas man šķiet varētu debī viņam būt, kad šeit tas saldumu tradīcijas turpinās. Konkursā šogad pieteiktas 25 lauku tortes, viena par otru skaistākas un katrai no tām arī savs stāsts. Te piemēram sarkangalvītes piedzīvotais un salasītais mežā, te līdzās tortei arī pats groziņš ar lācinēm, bet vēl kāda izskatās kā tiešām tiku atnesta no pasaku meža. Es dzīvoju blakus mežam, un tāpēc es tā kaut kā izdomāju tādas, kad meža lietiņā. Man no bērnības ir palicis atmiņā, kad mēs ar bērniem gājām uz mežu un lazdu riekstus un vienmēr meklējām. Un tāpēc ir tas lazdu riekstu pralinē, un arī biskvītā ir lazdu rieksti, un tāpēc arī šeit ir lazdu rieksti. Es esmu no Dobeles rajona Aurpagasta. Braucām 2,5 stundas, piedalos tādēļ, ka man pašai savu saimniecību. Tas teksts un tas sludinājums par konkursu man uzrunāja, jo tur ir mājas produkti, mājas oliņas. Un tas ir tas, kas tā ir mana aizraušanās, un es gatavoju tādu kā spilventiņu māju. Šī konkursa uzvarētāja noteica žūrī, bet tepat noskaidrots, ka atnākušie par smeķīgāko brūkleņu zapti atzīst ievārījumu, kura darināšanai izmantots arī melnais balzams un manāms, ka kao garša notis. Festivālā, protams, dažādas meistarstiķus bija iespēja apgūt arī pie profesionāliem pavāriem, un dienas izskaņā arī vērot pavāru sacensības.